Jā. Ejiet pie Oskara. Lielākam. No, no, no. Bez kaušanos. Kauties nevajag. No, no ko tu dari? Ejo, tu dresētājs. No. Tu, no. Es tev tev nedošu vispār. Ko tu kaujies? Ko? Tu tev gribā, citiem arī gribā. Tu, ne, dari tā. Ne, viņš atņem. Tā tāds maz, ka viņš savus dod. Būtkāns. Viņš saka, ka pasties, ka tas cilvēks nav slims, tāds atstums, viņam tāda noda tāda. Kaujies, tāpēc es visu trīs rindiņās mokaņādu pēstu. Atviņotuši. Vairāk tā būs. Nu. Un tad tu nedabūs, ka mēs skriesim kausies. Jā, un burkāni. Mājas negribēties, ūkri tā būs. Ko cūciņas? Kāpēc viņas nerunā tā cūks? Ko? Cūciņas? Labūt ņem ūdenī, to mājas vajag sviest. Ko? Cūciņām. Ah, citas arī grib. Nā. Kāpēc jūs ēdiet mājas? Ko? Tak visur burkāni mētājās. Nu, atlidot melnais, viņš izmērcē to mājas. Smukļā pārstā. Cūkām patīk. Es tā nebija domājis. Tīlīt, tā kā es tāda smukulīt. Ko tu jau neēd to mājas, ēd? No tu ēd to mājas? Patīk šodien. Ko? Mazais saka, man nepatīk. Tad nevajag to kaut kādīgi man nesināt.